Ņemot vērā Eiropas Savienības ekonomisko izaugsmu stāvokli, tātad Eiropas komisijas prezidents pagājušā gada nogalē nāca ar ambiciozu plānu atjaunot investīcijas Eiropas Savienības ekonomikā, un tādējādi mūsu kā prezidentūras galvenais uzdevums bija darīt visu iespējamo, lai šo Eiropas investīciju plānu iedzīvinātu jau dzīvē, strādājot ar ieviešanas dokumentiem. Un šajā jautājumā mēs kā Latvijas prezidentūra īsos termiņos, principā 5 mēnešu laikā, kas ir diezgan vēsturisks rādītājs, esam spējuši panākt vienošanos gan ar dalību valstīm Eiropas Savienības padomē, gan arī panākot vienošanos ar Eiropas parlamentu. Investīcija plāns principā ir atvērts visām Eiropas Savienības dalību valstīm, un tas attiecās uz projektiem tātad enerģētikas jomā, transporta jomā, inovācijas, pētniecību, un Latvijai šajā brīdī ir jābūt aktīvai, gan nozaru ministrijām, gan nozaru asociācijām jāpiesaka savu projekti Eiropas Investīciju bankas reģionālajos birojos, lai arī mēs tātad savā ekonomikā justu šo te ieguvumu no šī te ambiciozā investīciju plāna. Būtiski uzsvērt, ka šeit mēs runājam par finanšu instrumentiem, par aizdevumiem, par garantijām, nevis kā mēs esam varbūt pieraduši, ka te ir runa par grantiem, un tāpēc vēl vairāk šeit ir runa par ekonomiski dzīvotspējīgiem projektiem, kas tātad ir iespējams, kas sevi zināmā laika posmā arī atpelna. Attiecībā uz mūsu uzņēmējiem, tātad kā vienotais kontaktpunkts mums ir noteikti attīstības finanšu institūcija Altum sadarbībā ar Eiropas Investīciju banku, sniedzot tehnisko atbalstu projektu sagatavošanai, un otrkārt noteikti ir jāizmanto iespēja nozaru ministrijām būt aktīvām, interesēties par saviem nozaru projektiem, iesniegto Eiropas Investīciju bankā, lai mēs pēc iespējas ātrāk justu šo te atdevi no šī te investīcija fonda arī šeit uz vietas Latvijā.